Valsts augu aizsardzības dienesta mājaslapā var atrast karti ar uzmērītām precīzām latvāņu teritorijām. Karte veidota no cilvēku ziņojumiem, dodoties uz šo te vietu un precīzi apmērot, kur tas latvāņus aug. Nu, un tad mājaslapā dienesta vai par Latviju bez latvāņiem sameklējot Googlē, varot šo karti vaļā, var redzēt latvānu visā Latvijā, bet mēs izvēlēsimies kādu tuvāku vietu, kur mēs varētu aizbraukt. Nu, latvānis ietekmē bioloģisko daudzveidību negatīvi, jo viņš principā paņem visus resursus uz sevi. Pārējiem augiem tur nekas daudz īsti nepaliek, jo tajās zemēs, kur aug latvānis, īsti neko citu darīt nevar. Ar to latvāni kaut kā vairāk vai mazāk ir jātiek galā un attiecīgi samazinās zemes vērtību. Mēs šobrīd atrodamies netālu no jaunā dabas zinātņu kompleksa Latvijas Universitātei. Pretī ir tramvaju trolejbusu parks, iela, notiek darbība. Un šeit mēs redzam rudenī augošus latvāņus vēl ar sēklām, kas karājās. Šīs konkrētais latvāns skatās pretī pāri uz Uzvaras parka pieminekli. Nu, tā kā mēs esam Rīgas centrā, principā. Latvijā lielpilsētās latvānis nav reta lieta. Ir diezgan sastopams, un konkrēti Rīgā ir ap 13 hektāru latvāņu. Latvānis rada cilvēkiem apdegumus. Tā kā ir jābūt uzmanīgam, jāstāsta, jāmāca bērniem, kā izskatās, lai nerastos šie te apdegumi. Arī veicot latvāņu ierobežošanas pasākums, ir jāapģērbjas atbilstoši. Ir jābūt garajām piedurknēm, tērpam tādam, kas nelaiž cauri latvāņu sulu, tātad ūdens necaurlaidīgam. Jāiet pāri, tā kā rokās ir cimdi, cimdiem pāri iet piedurknes, lai gadījumā aktīvi darbojoties kāds latvāņu gabaliņš neaizķerās un tur nerīvējās visu laiku. Tērpam arī pāri ir jāiet apakšā, piemēram, zābakiem. Bikses nosedz zābaku galus, nedodot iespēju kādam latvānim iekrist zābakā, jo pēc tam var izrādīties, ka cilvēks pamostās ar čūlām. Problēma ir tajā, ka tas apdegums nenotiek uzreiz. Tas var notikt pēc vairākām stundām, tātad cilvēks var nepamanīt. Arī man tā ir gadījies apsvilināt roku. Manā gadījumā es pilnīgi neapzinoties šo saskarsmi, sēžot saulē, pēc tam uzradās apdegumi pa visu roku. Tātad nepareizais šajā manā rīcībā bija tas, ka es vilku nost kreklu un sauļojos pēc šīs saķeršanās ar latvāni. Ja gadījumā ir sanācis pieskarties latvānim, tad rūpīgi iespējami ātri veikt šīs vietas mazgāšanas, kalošanu ar ūdeni, kādas 10-15 minūtes, vai arī ar ziepēm. Latvānim ir tāds īpatnējs, tas novas latvānim violets krāsojums, pēc tā var atšķirt no citiem. Un lapas viņam ir tādas šķeltākas, bet te pašā laikā tie gali ir drusku nopaļoti. Ja viņš ir jau pārkoksnējies, tad varētu neradīt šos apdegumus. Bet riskēt nevajadzētu vienalga, jo tās vielas jau turpat tajā milzīgajā celulūzas materiālā ir. Jā, redzam. Latvāņu stublājs. Viņš ir milzīgs. Šobrīd tas latvāns sēklas jau ir saražojis. Ja mēs esam nonākuši jau tik tālu, tad tās sēklas nevajadzētu izplatīt tālāk. Arī floristiem vai kam interesē latvāņu dekoritāte, būtu jāparūpējas par to, lai tas latvānis netiktu izplatīts. Un attiecīgi šīs ziedkopes būtu ar sēklām jāsavāc un jāsadedzina. Latvāņu izplatības ierobežošanas kartē šī vieta ir uzmērīta, bet ja jūs atrodat kādu jaunu vietu, tad ziņojiet Valsts augu aizsardzības dienesta attiecīgajā reģionālajā nodaļā, lai šo te vietu varētu uzmērīt un iekļaut kopējā kartē, par ko pēc tam tad būtu informācija ikvienam Latvijas iedzīvotājam.